Re! Viss ēters ir te! Neparastais starptautiskais projekts izstāde Dzintars – Baltijas zelts, kurā piedalās Latvijas muzeja un privātās kolekcijas no Ķīnas, Francijas un Latvijas, aizsākās pirms 3 gadiem. Pateicoties toreizējā Francijas institūta Latvijā direktora Žila Bonviāla iniciatīvai un Hongkongas pilsētas universitātes Indras un Harija Bangu galerijai Ķīnā. Viņiem bija milza interese par dzintaru. Ķīnā dzintars, ja atšķirībā pie mums, jebkura zemnieku meitene, varētu teikt, jebkurai īpaši, protams, Kurzemē, bija kāda dzintara rota un dzintara krelles saktiņas tika pārmantotas paudzē no paudzē, tad dzintars, tad, kad viņš aizceļoja līdz tālajai Ķīnai, tā bija tikai ekskluzīvas tiesības uz dzintaru bija Ķīnas imperatoram. Izstāde ir sadalīta 6 sekcijās. Katru sekciju papildina informatīvu apraksti un speciāli radīta atraktīvu izglītojošu multimediju. Pirmā daļa vēstīja par dzintaru kā apbrīnojumu dabas materiālu, un visā pilnībā to atklāja Latvijas rotkaļa Georga Romuļa mūža kolekcija. Izstādes akcents ar to viņa sākās, ka runā par dzintaru kā par unikālu veidojumu dabas, ko mēs nevaram saukt ne par akmeni, ne par iezi, ja, par šo unikālo veidojumu. Miljonus gadus senāk ar to visu daudzveidīgo krāsu, spektru un struktūru. 3 sadaļas ir veltītas dzintara atradumiem un vēsturiskiem piemēriem. Ķīnā dzintars pildīja dārgakmens funkcijas un bija vērtīgākā eksporta prece. Te izstādīt arī mūsu Nacionālā vēstures muzeja nozīmīgākie priekšmeti. Šīs te amatniecības tradīcijas Ķīnā ir ārkārtīgi izcils, un tās ir koptas gadsimtu gadsimtiem. Tā kā dzintars ir diezgan mīksts materiāls, ja, tad šīs te arī griešanas tradīcijas tur ir izkoptas līdz no tādai filigrānai pilnībai. Ekspozīcija stāsta arī par dzintaru transformāciju dekoratīvās mākslas priekšmetos un rotās. Blakus muzeja vērtībām ir arī aplūkojami šodienas dizaineru darbi. Svarīgs ir šis austrumu-rietumu dialogs. Izstādi pavada nopietnas izdevumus, grāmatu par dzintara attīstības vēsturi, par dzintara īpašībām, un tur arī mēs esam pārstāvēti. Gan mūsu muzeja kolekcija, gan vēsturiskais dzintars no Eiropas, Ķīnas un arī Latvijas Nacionālā vēstures muzeja. Dzintars ir iedvesmojošs materiāls, un to var smelties izstādē Dzintars – Baltijas zelts – Hongkongā līdz pat 11. aprīlīm. Ir doma, ka vērtīgi būtu izstāde aplūkot arī Latvijā. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.